Gaisa temperatūra jau vairākas dienas noslīdējas zem nulles, bet Ukrainas Volodimirs Muška jau gandrīz nedēļu dzīvo automašīnas kabīnē, gaidot, kad beidzot varēs šķērsot Polijas robežu. 6 dienas rindā, tualetes nav, ūdens nav, nekā nav, gaidām. Šobrīd es esmu rindā 2053. Dienā vidē izbrauc 70 mašīnas. Godīgi sakot, kad atbrauc, domāju, ka tā ir vienas reizes akcija. Poļi sanāks, paklieks un viss. No poļiem tādu nejaucību negaidīju. To jest... Izdivatīstu nad nami, jak nad mnoju, nad šistkini nami. Tā ir mūsu pazemošana. Es, mēs visi esam cilvēki. Tas nav pieņemami 21. Gadsimta Eiropā. Viņi netiek tālāk, jo saniknoti Polijas kravas automašīnu vadītāji ir nobloķējuši piekļuvi medikas robežpunktam. Tas ir viens no noslogotākajiem robežu šķērsošanas punktiem ar Ukrainu. Poļi jau kopš 6. Novembra bloķē piekļuvi vēl trim robežpunktiem. Neatliekamā palīdzība un militārais aprīkojums ir vienīgās kravas, ko poļi izlaiž. Bloķējam, mēs cīnāmies pret negodīgo konkurenci, ko rada Ukrainas tranzīta darbinieki. Kā apgalvo poļu autovadītāji, viņi ciešot zaudējumus, jo Ukrainas pārvadājuma kompānijas par saviem pakalpojumiem piedāvājot zemāku cenu un pārvadājot kravas pa visu Eiropas Savienību. Naša firma jau začeva upadāt. Mūsu uzņēmumi sāk bankrotēt, jo nespēja tikt galā ar tik lielu transporta masu, kas nelegāli iebrauc un izved mūsu kravas. Uzsveru nelegāli ar mūsu un Eiropas Savienības iestāžu piekrišanu. Poļu šoferi pieprasa, lai tiek atjaunots Eiropas Savienības atļauju režīms Ukraiņu kravas automašīnām, ko atcēla pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Ir svarīgi palīdzēt, bet mēs, katra valsts, nevar palīdzēt graujot pati savu ekonomiku, savus cilvēkus. Mēs nevaram iznīcināt savu valsti Ukrainas labad. Poļu kravu pārvadātāji nedomā piekāpties. Polija šo jautājumu izvirzīs izskatīšanai gaidāmajā Eiropas Savienības satiksmes ministru sanāksmē. Judita Čunka, Latvijas televīzija.